pirms 5 gadiem no šīs ēkas, kur atrodas Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes Rīgas 4. Nodaļa, iznāca Krievijas miljardieris Piotrs Avens. Viņš varētu būt visai priecīgs, jo šoreiz viņam bija izdevies nokārtot latviešu valodas eksāmenu, līdz ar to iegūt Latvijas pilsonību. Nāb izmeklēja aizdomas, ka saistībā ar to kukuļi varētu būt bijuši nodoti PMLP vadībai. Tomēr pierādījums tam iegūt neizdevās. Saskaņā ar žurnāla Forbes aplēsēm, Krievijas Alfa-bankas līdzīpašnieks Piotrs jeb Pēteris Avens ar 5,3 miljardiem ASV dolāru šogad ir pasaules miljardieru topa 529. Vietā. Pētera Avena labdarības fonda paudze mājaslapa aprakstīti Avena tituli. Krievijas goda ordeni kavalieris, Latvijas trīzvaigžņu ordeni kavalieris, Latvijas universitātes goda doktors. Turpat pieminēt, ka labdarības fonda Avens nolēmis izveidot, jo viņa tevi priekšlikums ir no Latvijas, tāpēc viņš izjūt emocionālu tuvību ar šo valsti. Taču ne Forbes, ne Avena fonda mājaslapa nepiemin to, ka latviešu strēlnieka mazdēls Avens kopš 2016. Gada arī ir Latvijas pilsonis. Pilsonību viņš ieguva, pamatojoties uz pilsonības likuma normu, kas paredz. Par Latvijas pilsoni atzīstams latvietis, kura priekšlikums pastāvīgi dzīvojas Latvijas teritorijā laikās ar 1881. Gadu un Latvijas Republikas okupācijas dienu 1940. Gada 17. Jūnijā. Vienlaikus šai personai jāapliecina savu piederību pie valsts nācijas un latviešu valodas prasme. Pēdējo pārbauda pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes izveidota komisija. Avens latviešu valodas eksāmenu kārtoja divreiz. 2015. Gada decembrī viņš izkrita. Kā vēlāk knap liecināja eksāmena komisijas locekle filoloģe, bija skaidrs, ka Avens nemāk valodu un nebija saprotams, ko viņš runā. Savukārt šīs pašas komisijas locekle vēsturniece par 2016. Gada aprīlī notikušo pārbaudu liecināja, ka viņai bijuši iebildumi par Avena zināšanu pārbaudes novērtējumu. Tomēr komisijas vadītāji abām pārējām locekliem esot uzspiedusi savu viedokli, proti ielikt minimālo nepieciešamo punktu skaitu Avena valodas prasmes pārbaudē. Komisijas locekļi vērtēja, bet vadītājai rezultātā bija noteicošais vārds, liecināja filoloģe. Vēlāk knap izmeklētāji pēc eksāmena audio ieraksta noklausīšanās konstatēja, ka Avens atbildēja uz 11 no 23 pārbaudes komisijas uzdotajiem jautājumiem. Līdz ar to pretendents sniedz atbildes tikai aptuveni 47% no kopējā valodas zināšanu un prasmes pārbaudes apjoma. Tomēr komisijas priekšsēdētāja knap liecināja, ka Avena valodas prasmes tika vērtētas objektīvi. Neviens viņai nelūdza, nezvanīja un neizdarīja spiedienu, lai Avens nokārtotu valsts valodas eksāmenu. Šādi knap lēmumā par kriminālu procesu izbeigšanu aprakstītas komisijas vadītājas liecības. Kāpēc knap vispār ienāca prātā uzdot viņai šādus jautājumus? Jo sākotnējās aizdomas par iespējamo PMLP vadītāju kukuļošanu bija balstītas uz operatīvās darbībās fiksētām sarunām starp būvuzņēmēju Gunti Rāvi un politiķi Edgaru Jaunupu. Knapa lēmumā sarunas starp abiem ir gan citētas, gan atstāstītas. Tāpat citēta ir arī Jaunupa saziņa ar Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes priekšnieku Vilni Jēkabsonu. PMLP viss ir sakārtots, lai Rāvja divas paziņas atrisinātu savus jautājumus. Vienam jāsaņem politiskais patvērums, otram Latvijas Republikas pilsonība. Sarunā abi vienojas, ja viss būs veiksmīgi, desmitnieku vajadzētu iedot un lai pēc iespējas mazāk cilvēki par to zina. Teiksim tā, nu ja viss veiksmīgi noris, nu teiksim viss veiksmīgi. Un ja viņam var iedot un Ziemassvētkiem, viņš nav neko prasījis. Jā, es sapratu, skaidrs, jautājumu, nav jautājumu. Uz Ziemassvētkiem to desmitnieku iedot, tad viņam būtu. Tas vairāk būtu kā žests, tas pat nav, jo kā tu redzi, viņš neko neprasa. Bet es domāju, nu nezinu, bet tas ir forši, ja nevar nē, nav jautājumu. Un kad ir lejā, tad vienkārši uzzvanīt un tad aizvedīs, savedīs, sabildēs, nobildēs un tad vajadzēs vēl izbraukt līkumiņu, lai paņemtu. Nekādu jautājumu. Fantastiski, efektīvi un es tevi pēc pāris dienām uzaicināšu tēju iedzert. Labi, davai! Sarunā starp Jaunupu un Rāvi minēts, ka Avens nokārtoja Latvijas Republikas pilsonības iegūšanas eksāmenu. Jaunums paskaidro, ka eksāmena laikā tika uzdoti pareizie jautājumi, lai Avens atkārtoti neizgāstos. Sirsnīgi un īpaši sveicieni vārda dienā, lai lielisks vakars. Es labprāt jaunadēļ ar tevi padzertu tēju. Paldies! Jaunups knap liecināja, ka pēc sava laba paziņas Rāvi lūguma palīdzēja Avenam ar informāciju par pilsonības iegūšanas iespējām. Šo informāciju sniedza Jaunupam pazīstamais PMLP priekšnieks Jēkabsons. Ne par konsultācijām, ne eksāmena nokārtošanu, neviens nekādu naudu neprasīja, nepiedāvāja, nedeva, liecināja Jaunups un arī citi pratinātiem. Dienā, kad Avens otro reizi devās uz eksāmenu, Jaunups Krievijas miljardieri vairāk kārt satika. Viņi apmeklēja porcelāna kolekcijas izstādi, pēc tam pusdienoja restorānā. Sarunā de facto Jaunups stāsta, ka saistībā ar šo lietu viņš vienreiz bijis knap kā liecinieks.
tur viņam uzdoti jautājumi, bet netika atskaņotas nekādas sarunas vai rādītī to atšifrējumi. Tāpēc tagad jau nepamesot grūti izskaidrot, kāpēc viņu un Rāvi sarunās pieminēt iecerē iedot kādam desmitnieku, ja viss būs veiksmīgi. Kas no iespējams kaut kādas tur stundu garas sarunas, kas ir pieņemsim man bijusi Rāvi, kur tai skaitā tika runāts par kaut kādiem iespējamiem krīzes komunikācijas darbiem, kas būtu jāveic un tamlīdzīgi, varētu izskanēt tai skaitā kaut kāda nauda? Iespējams. Es vienkārši neatceros, nezinu. Bet par ko es varu apliecināt 100% jūs, 100% apliecināju knābam, ka šeit nav noticis nekas nelikumīgs. Bet es saku, tā kā es neesmu tā sarunas dzirdējis, un tas, ko var redzēt šajā dokumentā, tur ir nu, apmēram 5 sekundes tādā sarunu valodā. Iespējams no stundas sarunas, ja, nu, man ir ļoti grūti nokomentēt šādu no konteksta izrautu vienu frāzi. Savukārt PMLP priekšnieks Eikapsons sarunā de facto vairāk kārt uzsvēra, ka viņš kā liecinieks knabi ir parakstījis par informācijas neizpaušanu un neesot informēts, ka process būtu izbeigts. Tomēr arī viņš noliedzīja kādu korupciju Avena pilsonības saņemšanas procesā. Knabu lēmumā uzsvērta PMLP atbildīgo personu ieinteresētību un nekavējuša rīcība Avena interesēs un tas, ka persona baudīja īpaši labvēlīgu attieksmi. Tāpat dokumentā aprakstīts, ka Eikapsons visādos veidos, gan ar rezolūcijām, gan zvaniem darbiniekiem, steidzināja Avena lietas izskatīšanu. PMLP priekšnieks apgalvo, šādas rūpes par klientu neesot nekas neparasts. Mums klients ir pirmā lieta. Lai zinātu, ka mums mēs nešķirojam, vai tas ir politiķis, vai tas ir sportists, vai tas ir parastās mākslādnieks. Mēs nešķiram. Klients mums ir pirmā lieta. Un visas procedūras tad notiek mums atbilstoši likumam. Līkumi ir daudz, ir administrācijas procesa līkums un pārējais. Tā kā es, ja ir kaut kas konstatēts nelikumīgi, ja ir kaut kas tāds notiks, tas par to tad ir jāsūd. Ja visi bijis likumīgi, tad visi bijis likumīgi. Krimināla procesu knapsāka gandrīz 3,5 gadus pēc Avena pilsonības iegūšanas brīža, 2019. gada septembrī. Tas notika dažas dienas pēc tam, kad Guntis Rāvis knapi paviesojās saistībā ar būvnieku kartaļa lietas izmeklēšanu. Var pieļaut, ka lielas cerības atrast kādus kukļošanas pierādījumus šajā lietā knabi neloloja, taču neuzsākt kriminālu procesu nedrīkstēja, jo fiksētās sarunas radīja aizdomas par iespējamu korupciju. Tomēr Rāvis Jaunups Avens un Eikapsons kukļošanas faktu noliedza, arī pārējie lietā nopratinātie liecinieki par iespējamo kukļdošanu neko neliecināja. Nekādus citus pierādījumus knabi izmeklēšanas gaitā arī neguva un pēr decembrī procesu izbeidza.